Zvanu uz Liepāju. Liepājas domas priekšsēdētājiem. Jo ir pazudis. Parīzē Sendijs. Liepājas iedzīvotājs. Protams, pazuduši viņi daudzi. Un domas priekšsēdētājiem droši vien tie tūkstoši pazudušo nav iespējami aplēst, bet mēģināsim kaut ko darīt. Labdien! Labdien! Vai priekšsēdētājs? Nē, Andrejs Jepcevs, biroja vadītājs. Ļoti patīkami, Dita Rietuma šeit. Es jums zvanu sakarā ar to, kad mēģinu palīdzēt pazudušam Liepājas iedzīvotājam. Un gribēju uzzināt, kā mēs varētu sadarboties, lai rezultāts būtu veiksmīgs. Jā, tātad Liepājas iedzīvotājs Sendijs Roze, 23 gadi vecs, ir atrodas Parīzē un 5 dienas nav līdz sev manīt, jo viņam pazuda dokumenti. Un tagad visteidzīgākā kārtā ir nepieciešama palīdzība, lai, ja viņš uzrastos, uzreiz varētu palīdzēt viņam Latvijas vēstniecībā Parīzē iegūt šo dokumentu. Viņam nozaga dokumentus un viņam arī nav nekāda līdzekļa, un viņš parkā kaut kur tur pārnakšņoja, viņš jau 2 nedēļas tur mocījās, un viņš bija nedēļa apakaļ, pirmdienā Latvijas vēstniecībā, bet tā kā viņam nebija nekādas naudas, tad viņam neviens nepalīdzēja. Un es vienkārši tagad domāju, vai Dome varētu apmaksāt viņa dokumentu. Bet kāds viņam ir tas, respektīvi Francijā, viņš ir no kā turista aizbrauc, vai viņš tur ir pārcēlis uz dzīvi, vai kāds viņam tas status tur vispār? Status viņam Francijā nav itin nekāds, viņš bija aizbraucis, man liekas, Nīderlandē kaut kādu darbu dabūjis, un tur viņam pazūda tie dokumenti, un viņš kaut kā ir atkūlies uz to Parīzi ticis vismaz līdz vēstniecībai. Tāds tas stāsts. Es jums uz tā momentā nemācēšu atbildēt. Ja es pareizi atceros, man liekas, ka mums ir caur sociālo dienestu ir palīdzībā no pabalsta dokumentu noformēšanai, bet es tiešām nezinu, vai tas arī sarežģītā situācija, to, ka tas notiek ārvalstīs. Nu, kas tur sarežģīts? Viss ir tik... Viss... Nu, īstenībā tur vajadzētu sazināties ar vēstniecību drīzāk. Jo viņam nav pat kur uzlādēt telefonu, viņam nekā nav, viņš kaut kur parkā ir iekārtojies, un viņam tur jau arī nevar iekārtoties, vai ne? Tur jau viņa arī trenkā prom no parka, un, un tur vēl ziniet, kas tur tagad notiek, tur to šobrīd notiek milzīgas demonstrācijas. Tātad, ko varētu izdarīt? Varētu sazināties ar Latvijas vēstniecību Parīzē. Tur tāda Paula jau ir informēta, viņu sauc Paula, un arī viņas priekšnieces, ja viņa īsus vārdus pārminu. Viņi ir lietas kursā, viņi vienkārši, viņiem nav tas maksājums, tur vajadzīja kaut kādu 80 eiro par to pasi jauno. Plus vēl vajadzētu arī par biļeti kaut kādus 80. Mēs atrodam, mēs jau nevaram, nu, viņam pašam būs jāvēršās pēc palīdzības, lai pašvaldība viņam sniedz kaut kādu atbalstu.
Bet kā tad viņš var pie jums sniegties? Viņam jau nav iespēja nemaz jums neko uzrakstīt, vai viņš sēž zem koka, nu? Nu, bet kā mēs no zila gaisa vienkārši skaitam uz Latvijas vēstniecību 80 eiro? Nē, nu, kaut kādu veidu čeku vienkārši uzrakstīt viņiem, ka ja viņš ierastos, tad tāds un tāds čeks var tikt izmantots, nu? Bet viņam kaut kāda piederīgie Liepājā vai kaut kas, kas to situāciju var risināt? Jūs paši zināt, kādas šobrīd ir akūta situācija. Man nebūs jums to jāskaidro. Lielākā cilvēku daļa ir izmukusi no Latvijas, tāpēc, ka visur ir nesakārtota ekonomiskā likumdošana un līgumi, un valsts pajas pilsoņiem nekas nav sakārtots, pie līgumi pilsoņiem nav izsniegti. Un tas mums tagad jāsāk beidzot kārtot. Un, Okay, tas nesaprot, kāda līguma nav izsniegta, par ko mēs runājam. Mēs runājam par cilvēku mantojumu, kas, nu, satversmes dibināšanas brīdī bija cilvēkam katram valsts paja, ja? Un tās daļas, tas viss jau nekur nav likumīgi sakārtots, okay, bet tam puišiem Henrijam Rozam Liepājā ir kādi piederīgie, kas varētu šo jautājumu risināt? Viņam ir māsas kaut kur, jā, viņam ir māsas vecākās Rīgā un arī, laikam, Liepājā, laikam ir, jā. Un, bet viņam ir arī mamma, bet viņa ir Zviedrijā, un viņi visi ir tādā izmisumā, ka viņi lūdza man palīdzēt, jo... Bet viņam kaut kādi piekļu karta maksājuma kaut kas tāds? Viņam esot maksājuma karta, man pat ir, viņi pat man iedeva viņas numurus, tad citu, jā. Es... Nu, bet... Un, la, tā ir Sebbanka. Nu, viņi visi taču ir trūcīgi, dieviņa tētiņa, šajā šausmīgajā laikā, kad tagad viss ir nolokdaunots, vai ne, un sagrauts. Vai sakot, Unla, tas ir Sebbanka, ja? Unla ir Seb, jā. Nu, jā, tad man ir viņa konts pat. LV24, Unla, 2055, 20, 14, 29. 350, Selvijas Roze. Selvijas, īpatnējs vārds. Viņam pārskaitīja kaut kad pagājušajā nedēļā 5 eiro, vienīgais, ko viņi varēja, lai viņš maizi nopirkt, bet tas ir pašiet saprotiet, viņam taču tā pilnīgi nekam nepietiek, jo ja mums būtu valsts sakārtot, tad Latvijas vēstniecībā viņam būtu arī valsts bankas konts, viņš ieietu iekšā un visu viņam iedotu, ko viņam vajag, vai ne, un izmaksātu visu un atskaitītu no viņa valsts konta, bet mums jau valsts ir nozakta un cilpa cilvēkus šobrīd vienkārši ar tām injekcijām indē nost. Bet mums ir jāsāk kārtot. Mēs izējam kaut tā ārpus tā rāmi. Labi, es saprotu, ka stāsts ir par Liepājnieku Selviju Rozi. Nē, Selvijas, ar S, ar burtu S, Selvijas. Selvijas? Jā, Selvijas Roze. Es jums varu iedot viņa personas kodu arī. Nē, es jūs pirms noskaidrošu, jo, nu... Viņa adresa ir Talsu ielā 43 17. Jo, nu, tā kā es teicu, nu tad to vēstniecību kaut kāds pieprasījums būs jātais, vai es noskaidrošu tiešām. Jā, protams, jums jāsaka, tad tā lieta. Bet tur būs viņa iesaist noteikti vajadzīgi, un tas nenotiek. Nē, nu, protams, viņš jau tur aim. Vienkārši uz viņu kontu pārskaitīt kaut ko. Nē, nu, viņš jau arī bija aizgājis uz to vēstniecību, un palika ar garu degu, un viņam neko nepalīdzēja, jā. Visi jau grib to naudiņu falšo, bez tās jau nekas nenotiek. Un tas viss ir nepareizi. Tas viss ir, to naudiņu nerada. Mums nav neviena valsts banka, ja, Latvijā. Kas tā, par ko mēs vispār runājam, ja? Tas viss ir, kā acīm redzam, viss ir. Nē, nu pagaidiet, nu nevar rakstīt tagad visus kaut kādas problēmas. Jā, nu tas, nē, nu labi. Var sakot, ko mēs darām, mēs, jums jau viss skaidrs. Es sazināšos ar mūsu sociālo dienas, noskaidrošu tiešām par to pabalstu, un tā kārtība, kā mēs viņu varam pārskaitīt šādā gadījumā, un vai ir vispār kaut kāda kārtība, un tad droši vien, kad būs jārunā tālāk ar to. Jums izdevās pierakstīt viņa bankas kontu? Nu, bankas konts, es jums teicu, man viņš neder, jo es nevaru uz viņu kontu pārskaitīt, nu, uz kādu, nu... Nu, kaut vai desmitnieku, nu. Tad viņš uzreiz sākt saprast, ka kaut kas notiek, un viņš varētu kaut vai nopirkt maizi. Kā jūs to domājat? Nodokli
Jā. jo tas būs tieši tā kā iezīmēt konkrēti šī dokumentu atdošanai, Nu, tieši ja tas tā. vispār ir iespējams. Bet Nu, mums es tas... redzu, es tā, es pierakstīšu Jā. jūs to, un man jums droši vien, ka būs jāatdzona. Jā, mani sauc Dita Rietuma. Es esmu, Dita. jā, jūs varat mani ieguglēt, es esmu visiem zināms cilvēks. Es jau sen cīnos Latviešu biedrības ietvaros, es Latviešu biedrības vadītāju. Un šis ir jūsu numurs, no kuras jūs zvanāt, ja? Jā, jā, 998. un 298. 11064. Jā, tieši tā. Un vēl es jums varu iedot arī viņa mātes numuru, lai tas viss izskatītos pareizi arī tajā jūsu. Tā. Man ir tikai zviedru numurs viņai. Ziniet, kā es noskaidrošu jums, Jā. kāda ir tā procedūra. Tad es jums atzvanīšu, tad sapratīsim, ko tur tālāk vajag iesaistīt vai nevajag iesaistīt. Labi. Jo viņš būtībā, viņam ir 23 gadi, viņš ir pieaudzis vīrietis. Bet viņš ir pazudis Valsts vīrietis. izpratnē. Viņš ir pazudis vīrietis. Ja? Un tieši tāpēc, kad Latvijas vēstniecība viņam nepalīdzēja nedēļa apakaļ. Sarnaži, es noskaidrošu Labi, liels visu, es labu paldies dienu, jums. Liels paldies jums. Un tad jauku tālāk. jums dienu. Vislabu. Labi, jums.